Pavasts Francisks Latvijā pavadīs nepilnu dienu, bet daudziem ticīgiem šis ir gada svarīgākais notikums. Lai tikšanās paliktu piemiņā ilgāk pie brīvības pieminekļa un Aglonā varēja iegādāties dažādus pavasta vizītes oficiālos suvenīrus. Kādi tie ir, par to mūsu nākamajā reportāžā? Pirmā mašīna nebūs, kam uzlīmēts tas citātiņš. Tā ir, pirmā bija, otrā virsma. Otrā virsma, bet pirmā mašīna. Pamanāmākā no oficiālajiem pāvesta vizītes suvenīriem noteikti ir auto uzlīme ar pāvesta citātu, un citāti dominē arī uz pārējiem suvenīriem. Gribējām izcelt vairāk tieši citātus, ne tik daudz pašu pāvesta personību, jo, man liekas, tas ir arī tas, ko viņš pats dara, ka viņš, viņam svarīgi ir nodot to vēstījumu, iedvesmot cilvēku, iedrošināt un pats izvēles bieži palikt tajā otrajā plānā. Jā, šeit ir rakstīts, kad atveramies Dieva žēlstībai, pat neiespējamies kļūst iespējams. Un man liekas, ka tas jau savā ziņā ir kļuvis tāds nedaudz kā moto visam šim pasākumam, jo tas ir arī uz daudziem no baneriem. Un īstenībā arī gatavojoties pāvesta vizītē, mēs paši ļoti daudz esam piedzīvojuši to, ka tā arī ir, ka ir daudz neiespējamās lietas, kas pēkšņi kļūst iespējams. Nu, tā ir pirmā reize arī, kad es viņu uzvelku un pirmā reize, kad es viņu redzu. Jā, pilns noteikti izskatīsies vēl citādāk, bet tāda latviski pelēkā krāsa, man liekas, ka tā sakrīt ar tādu nedaudz latviešu identitāti. Man liekas, pēdējā laikā tiek uzsvērts, ka latvieši ir introverti, un mēs mākam ieraugam to skaistumu, kas ir iekšienē, un man liekas, ka tas ir arī tā pelēkā krāsa, kas arī vienmēr dara ar visu kopā, jo viņi ļauj izcelties pārējām krāsām. Diemžēl tehniski iemeslu dēļ no Polijas vēl nav piegādātas suvenīru krūzes, taču tās varēs iegādāties pēc vizītes. Tāds bambusa krūzītes, kas ir, nav gluži termokrūzītes, jo viņas neuztur ilgstošu karstumu, bet arī tāds ekoloģiskāks un dabai draudzīgāks veids, lai nav katru reizi ejot pēc kafijas, jāņem kāda ārā izmetamā krūzīte, bet ekoloģija ir pavastam ļoti, ļoti svarīga tēma. Un to arī gribējās tā uzsvērt. Tas uzsvers savā ziņā bija arī uz tādiem, kas nav pretrunā ar kaut kādiem ekoloģijas principiem, jo negribējās kaut kādas lietas, kas tiek kaut kur nomests vai kā. Tad Soma vienmēr palīdz salikt visas vajadzīgās lietas, vienmēr nekad to nav par daudz. Un tā magnētiņa, kas man liekas, ka atkal tā ir tā iespēja atcerēties, jo parasti viņas pieliek pie leduskapi vai pie kaut kādas darba virsmas, un tā ir lieta, kas paliek prātā. Un automašīna uzlīme, kas, protams, ir vienmēr arī tāds vēstījumu nodošana citiem. Otra galvenā ideja bija, lai suvenīri nav pārāk dārgi, un katrs var nopirkt sev ko piemiņai. Uzlīmes, tad sākot no 70 centiem līdz 5 eiro aptuveni. Tā būs tā cena amplitūda, kurā var iekļauties nopirkt oficiālos pāvesta vizītes suvenīrus Latvijā. Suvenīrus mēs saskaņojam ar galveno komiteju, kas ir šeit Latvijā. Tiklīdz tiek izmantot kaut kādu pāvesta attēli, fotogrāfijas, tad, protams, tas ir jāsaskaņo arī ar Vatikānu. Suvenīrus būs iespējams iegādāties gan Rīgā, gan Aglonā, bet pēc vizītes arī lielākajās Rīgas baznīcās. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.